Brīvības piemineklis ir Rīgas un Latvijas svarīgākā vieta. Tā ir gan ļoti simboliska nozīme, gan arī reprezentatīva nozīme. Tādēļ arī ļoti svarīgi, kā izskatās brīvības pieminekļa apkārte. Šogad mēs sākam priekšizpēti, lai padarītu brīvības pieminekli un brīvības aleju un bulvāri par daudz pievilcīgāku un gājējiem pieejamāku vietu. Šeit ir brīvības piemineklis un šeit ir Liepu aleja, un tas principā ir bijis kā vienots komplekss. Bet ja mēs gribētu pārvietoties līdz Liepu alejas galam, mums būtu jāiet līkumu loku. Tāpēc ir plānots, ka šeit izveidosies gan šeit, gan nākamajās gājēju pārēji, lai būtu tāda kopīga telpa bez šķēršļiem, kā cilvēki var izbaudīt šo skaisto vietu. Priekšizpētes laikā mēs skatāmies, kā tiks organizēta satiksmes organizācija, lai šeit būtu gan mierīgāka satiksme, gan arī uzlabota gājēju pieejamība. Kā arī apskatīsim Baumaņa skvēra un Darba cielas sākumu, kā tas var pārveidoties nākotnē. Šī skaistā Liepu aleja ir ļoti maz pieejama iedzīvotājiem un arī morāli novecojusi. Projekta rezultātā šī būs viena no skaistākajām vietām pilsētā. Arī šo svarīgo vietu mēs risināsim projektā, lai šeit būtu vieta gan cilvēkiem, kur pulcēties, gan arī tajos gadījumos, ka pie mums ministru kabinetā ierodās starptautiskie viesi, šī ir reprezentatīva vieta un viņiem nebūtu jāaizkāp burtiski uz ielas. Priekšizpēte noslēgsies 25. Gada vidū. Pēc tam sekos metu konkursu un projektēšanas darbi. Savukārt būvniecība paredzēta sākt 2027. Gadā.